Obadīna. Soku sociālo un veselības jautājumu aizsardzības komitejas sēdi. Šodien dienas kārtībā mums ir divi jautājumi. Nu, un ļoti sūši mēs esam bez vīna lūcekļa. Esam septiņi un varam būt lemtīsēgi un strodot. Nu, tātad, kā es atceju, dienas kārtībā divi jautājumi. Pirmais ir par Ērikas Tērumniekas iecelšanu Rezes Nūda pašvaldības izpildirektora amatā. Un arī no savas puses rūsinošu nobalsot vienkārši par šo jautājumu. Ja nu gadījumā kāds no komitejas lūdzekļiem vieļās, es teiktīs, tu varēs darēt. Bet katrā ziņā es ļoti priecojos par to, ka viena stipra, ļoti gudra un ļoti vadūša sīvīte stosīs šos mūsu pašvaldības vadītoju amatā. Un tad, kad es domāju par to, ka kurš varētu to darēt, es nevienu brēdi nebija izdomājusies, ka Erika spērs šo sūli, bet jie ir spārusi. Un es domāju, ka tas ir labākais, kas varies notikt ar mūsu pašvaldību. Un es vieļēju Erika būt ar vien stiprai, ar vien ļoti darbspējīgai, ja tā var sacēt. Un, nu, vest un vilkt šo, nevar tā sacēt vazumu, vilkšu smagu darbu, patiesībā ļoti smagu darbu, un lai Rēzenes Nūda pašvaldībai, nu, ir labi laiki priekšā. Tā, jā. Un arī attiecībā par sociālo jomu, es domāju, ka vēl viens darbiņš ir jopaveic, arī no jauno izpildirektora Ērikas puses, nu, katrā ziņā mēs arī sociālajā jomā redzam to, ka tomēr drusku napiļņēga mūsu poša struktūra, poša porvaldība, jo vēl ar vienu nav saprotams, kopiec šeit sociālo īstožu, schēma nav sakurtota, un ka vēl ar vienu mēs neredzam vienu sociālo darba porvaldību, ka izpējams, ka mums variants ir, ka būtu nepieciešama sociālu lītu pārvaldi. Rēzenes Nūvada pašvaldībā jāzam, kuras arī tad darbotos visas mūsu īstodis, tā skaitā sociālais dienas, visas sociālos aprūpes īstodis un sociālo pakalpojumu īstodis. Tādā veidā, manuprot, būtu vinkošok un kvalitatīvok un efektīvok pārvaldēt arī šo ļoti plašu, ļoti sarežģītu jomu. Un, jā, ļoti vietēju Erikas darbu, kas ir izdarāts tieši darbiņīku un kūpumā šos amatu sakortošanā, pienokumu sakortošanā un vieļēju turpinot. Un sevišķi skatoties mūsu sociālos komitejas pīskatātu īstožu virzīņi un arī lūdzot tādu profesionālu palīdzību, lai arī mēs savu jomu varētu tā efektivizēt un lai cilvēks, Rēzenes Nūvada pašvaldības cilvēks, jā, tā kā just un saprastu, ka arī mūsu jūma ir nu, tāda drūša un sakortota, un uz jūvaru pazaļāties. Jā, varbūt kāds vēl no sociālos komitejas kaut ko vieļējās. Ja, Erika, sacēt. Ņemot vārāk, man šķiet, ka valstī izpildirektori pamatā ir vīrīši, jā, nu, lai jūs tur kā turaties un parodat, ka sievietes var un rīt un var paviet. Inženiera fakultāte asvedījot arī vīrīšu kolektīvu pamatā. Strodosim, protams. Jā, nu, ja visi ir mūsu pascējuši, tad lūdzu balsosim par darba kārtības pirmo jautājumu ar šo lēmu projektu, kāds tas ir sastodāts. Un
Visi nobalsojuši, paldies. Un vienbalsīgi ar 7 balsim par esam lēmuši par to, ka vieļamies, lai Erika Termnīka būtu Rēzgļas novada pašvaldības izpilddirektore. Un tad šo jautājumu toļok virzam izskatīšanai Dūmes sēmē. Tā, un nokamais jautājums ir informatīvais jautājums par atskurbināšanas pakalpojumu un nodrošināšanu Rēzgļas novada deklarētājiem personām. Lūdzu, Inta Greivuļa Loca. Ziņojīt. Rēdzeklis novada pašvaldība ir sanāmusi viestuļi no valsts policijas par to, ka jums ir ībildums, ka Rēdzeklis novada pašvaldībai ir noslēgts līgums ar Daugavpils reģionālo slimnīcu par atskurbināšanas pakalpojumu nodrošināšanu, jo valsts policijai tas roda papildus izdevumus i resursu samazinojumu. Tamā gadījumā, ka mūsu iedzīvoto ir jonogodoja uz Daugavpils reģionālo slimnīcu. Pašvaldību likuma 4. Panta 1. Daļas 21. Punkts nosaka, ka viena no pašvaldības noteiktajām autonomijām funkcijām ir nodrošināt atskurbināšanas pakalpojumu pieejamību. Līdz 2024. gada 23. marta mums bija noslēgts līgums par atskurbināšanas pakalpojumu ar Rēzeknes valsts pilsētas sociālo dienestu. Līgums beidzās šo gada martā. Janvārī tika izsludinots īpirkums par atskurbināšanas pakalpojumu nodrošināšanu. Šajā īpirkumā nebija pieteicies neviens potenciālais pakalpojuma sniedzējs. Tad martā tika veikta tirgus izpēte, un uzaicinājumi tika nosūtāti 4 pretendentiem: Jēkabpils reģionālajai slimnīcai, Daugavpils reģionālajai slimnīcai, Balvu novada pašvaldībai un Rēzeknes valsts pilsētas domes pārvaldē sociālajām dienestam. Piedāvājumus īsniedza 2 pretendenti: Jēkabpils reģionālo slimnīca i Daugavpils reģionālo slimnīca. Izvērtējot piedāvājumus, tika noslēgts līgums ar Lātoku pakalpojumu sniedzēju un te ir Daugavpils reģionālo slimnīca. Uz dūtu brēdi Rēzeknes novada pašvaldībai līgums par atskurbināšanas pakalpojumu nodrošināšanu ir noslēgts ar Daugavpils slimnīcu uz 2 gadiem. Atskurbināšanas pakalpojuma izmaksas vienam klientam par dīnakti jeb gultas vietu ir 56 eiro. 40 centi bez PVN, jeb 2,35 eiro bez PVN par stundu. Īpriekšo līguma ietvaros, kas bija noslēgts ar Rēzeknes valsts pilsētas sociālo dienestu, atskurbināšanas pakalpojuma izmaksas par 12 stundām bija 135 eiro 33 centi, respektīvi izmaksa par stundu bija 11,28 eiro. Jebkurā gadījumā šis noslēgtīs līgums ir daudz izdevīgāks Rēzeknes novada pašvaldībai. Un par to periodu, kad mums bija noslēgts līgums ar Rēzeknes valsts pilsētu, mēs par atskurbināšanas pakalpojumu esam samaksojuši 50 eiro 03 centi, no kuriem par 23. Gadu ir atgriezti tikai 2883 eiro 13 centi. Pieņemsim zinošanai, jā, tātad nobalsoju. Tie, kuri ir ļoti daudz bija arī iesīt. Visi nobalsoja, slēdzu balsošanu. Visi septiņi komitejas locekļi atzinoši. Jā, varēs. Jā, tūliņās, jā. Tātad paldies, šis jautājums ir tā kā nozasliedzīs, un es gribu vēl nedaudz pazakavēties un lūgt jūs uzmanību. Mūsu izpilddirektora vītnieks Andris Stefeskis vieļējās ziņot. Jā, paldies komitejas vadītājai par vārdu. Tātad ir saņemta 17. maijā Latvijas pašvaldību saimniekas viestuļa, kurā viņi inicē grozīt likumu par palīdzību dzīvokļu jautājumu risināšanā. Uz dotu brēdī jau ir sagatavojuši tādu kā grūzījumu projektu. Grūzījumu paketi, kurā jī beidzot lūdz izdarēt grūzījumus tamā lītā, kā atļaut pašvaldībai atsavinot dzīvokļus
kuri jau ir izīrē tikai sociālo palīdzību. Mēs šo sagatavoju arī savu atbildē uz šo te jautājumu, varbūt skaidri precizijām, bet es tikai vēlos informēt to, ka ja šis te, ja šī te grūzījumi tiks veikti likumā, tas mums ir atbrīvos rūkas, jo mums ir rāda pat jau konkrēts saraksts ar personam, kuris jau ir izteikušas vēlmi atsevinot dzīvojumu fondu. Jā. Tas mums ir atbrīvos arī, ka saka, mūsu nu, to fonda uzturēšanas, arī ar dzīvojumu moju pārvaldēšanu. Mums, tad jau mūsu daļa jau, ka saka, paliks mozoka, un tad jau vairāk būs īpašnieku, kuriem arī jodbūt par šo te īpašumu. Silvija redzēja ruku cēlētā. Jā, jā, es redzēju Silvija ruku cēlētā. Mēs tažu jautājumu. Es gribētu precizēt. Ir šajā viestulē, kloti, nu, ir tā kā skaidrojums, un tad ir pīrīnots arī šis likuma projekta grozījums. Nu, likuma grozījuma projekts. Nav vajag uztvert to, ka tie būs vienkārša lieta. Tāpēc, ka, ja mēs runājam par... materiālajiem tiesību normām napītēk ar to, ka īrokstā, nu, ka varās. Klot ir arī procesuālās normas, kāda ir kortība tūvis izdarāt. Un ja mēs runājam par normatīvo regulējumu, ko nozīmēja dzēvokļi, kuri piešķirti kā sociālā palīdzība, principā tas jau ir no 2002. Gada, tas pēdējā laikā aktualizēja saistībā ar biļāniem, bet likuma projektā ir ielikts, kad viss tas notiek, tad, kad tirojās līguma termiņa beigas. Bet, ietamā, visā pasaukumā ir arī tādi līgumi, kurim nav tūs beigu, bet saskaņā pašreizējo normatīvo regulējumu tās beigas tikai ir jānokārto. Līdz ar to, otkon, gribētu aicinot, teiksim, šo informāciju uztvert, ka vajag skatīties katru konkrētu gadījumu atsevišķi, kādi tur ir līgumi, kāda ir situācija, kādi ir termiņi, un tikai tad, kad faktiskā situācija ir izpētītajam, tad šo normatīvo regulējumu attiecināt uz konkrētu situāciju par to atsevināšanu vai neatsevināšanu. Tas, ar ko es iepazinos, tātad tas ir akceptējams, un principā no pašvaldības puses precizējumu šo normatīvo aktu izmaiņām, nu, nebūs. Mums no juridiskās nodaļas viņi tā, nu, nav radušies, jā, jo tur tiešām ir pa itū laiku, nu, pagošo gada rudiņa viss ir tā kā izpētīts, nodefinēts. Šobrīd saimā notiek diskusijas. Es domāju, ka gudri proti to visu saliks pa plauktiņiem, kā vajag. Bet, nu, tas nebūs tik vienkārši. Tur atkal būs vesela procedūra, lai mēs to izdarītu pareizi. Bet, nu, vismaz te ir te īspie arī tiem cilvēkiem, kuri, teiksim, vēlās, bet viņiem šobrīd ir liekta tā iespēja, viņi to varēs izdarīt. Bet pašvaldībai būs jāpasaka, ka šie dzīvokļi, viņi, teiksim, nu, negluži nav vajadzīgi funkcijām, bet viņu saimnieciskā uzturēšanā, nu, turpmāk nav lietderīga. Tas ir viens no nosacījumiem, ja tas nav paaugs vēl ar kaut kādiem saimas priekšlikumiem. Bet, nu, itamā procesā tā, nu, ir prieks, ka tas notiek, bet gola rezultāts arī pie izmaiņām, viņš, teiksim, procesuāli nebūs pārāk vienkārši. Jā, paldies, jo tiešām arī tad, kad mēs vērtējām, skatājāmies viļānu dzēgu kļūs, nu, kā īti, ka pīšķieti, pamatojoties uz šom normam, tad arī varētu redzēt, ka kotras lēgums ir ļoti individuāls, ka tam kotrā ir kaut kādas niences, un tiešām tie juridisko tādā paļēdzībā un tāds saprots un vāsu protu, jā, kotru lēgumu atsevišķi baidzēs skatēt. Jā. Man tāds jautājums. Cik apmēram izskatīs to likuma projektu izmaiņas? Cik apmēram laikā aizņems? Nav zināms, tur, ka pusgads, trīs mēneši. Kā ir gribējās? Cik varētu būt apmēram? Jūnēt, atvērēm soksies. Nu, es ļoti ceru, ka ito gada laikā tas viss notika. Bet saprotiet, deputāti domā, viņi lēmies nec priekšlikumus. Šobrīd pašvaldības ir ieinteresēta šo jautājumu tā kā no savas puses virzīt, nu, ātrāk. Bet, nu, mēs zinām, ka ir arī likuma projekti, kas ir apsastojušies,
Nu, kur ne, es negribētu teikt, ka norakti, bet arī, piemēram, daudz dzīvokļu dzīvojamo māju pārvaldīšanas likums, es arī bija kā likuma projekts, viņš kaut kur nobruka, iebruka un pazuda divu gadus kaut kā tur nekužinājās, tagad atkonkužinājās dzīvokļu īpašumā, ne īpašumā, bet dzīvokļu īres likums, es arī bija, man likās, ka 4-5 gadi, ko mērķis trapā. Nu, tas bija, principā, tī bija likumi, jā, bet, nu, ja šie ir tādi nelieli grozījumi, cerēsim un domāsim labas domas, lai tas notiktu otrok. Jā, Silvija, paldies, un man tad bija otrais jautājums. Andrija, varbūt ir kaut kāda statistika, cik mums novada apmēram ir tādu dzīvokļu? Kurus atsavināt? Jā, kuru, nu, plus minus, jā, cik mums ir tas, tas sociālais statusa, tie nepareizi līgumi, no, teiks, pateiksim tā, kur bija sasliegti, tad uz, kur nekorekti līgumi. Tagad ir nedaudz jāparokas datora. Jā, bet es par vienam praviļānam zinu, ka tas ir ļoti slims, slims jautājums, bet vai mums, nu, teiksim, tā, tā Rezeknes novada, pirms Viļām novadam, arī bija tādi līgumi sasliegti vai ne? Ko mēs tik tālu es nebiju? Bija Dricānu pārvaldē. Ah, Dricānu, Dricānu. Nav daudz, bet bija. Dricānu pārvaldē. Pirms domas ar Andris, nu vai vispār, vai es nav kožu komitē, bišķiņ tādu pārskatu sagatavot, nu atsvaidzināt to. Labi. Jā, mums zināt. Vienkārši zināt. Nu, ka viņš ir problēmā, bet cik mums, piemēram, teiks, pareizs apvienības, jā. Jā, tieši ir. Domas Nu, lai Andris drusku, tu, lai skaidrums. Nu, jā. Labi, tad nākamo komitēju. Vēl Staņislavs vēlējās. Es pēdējo pielikt pie šī. Es domāju, ja mūsu juridiskais birojas ir paskat, ne birojas, bet nu nūdaļa. Es jau par biroju uztaisīju, kā saimā. Ja viņi ir tur akceptējuši šo normu, ja varbūt mums tur nav ko vilcināties, vienkārši jāatbalsta tās tas likuma projekts, kas ir pašvaldības savienība ierosinājusi, un lai viņš iet tālāk savā darbībā, ja. Jo ilgi tur vilkt nav ko, ja mēs tur konceptuāli atbalstām. Nē, tas ir doma atbalsts, vienkārši informācijā tā zinošanā paralēli, kā tas viens otrs. Virzām uz priekšu. Saima izdarīt savu, tur gudri, negudri visādi tur ir. Bet mēs arī, bet mēs iniciējam to un laižam uz priekšu. Labi, paldies, jā, sociālā komiteja ir beigusi savu darbu. Paldies.